No pagājušā gada Latvijas teritorijā darbojas brīvprātīgo reģistrācijas elektroniskā sistēma Brīvprātīgie LV. Galvenais uzdevums ir brīvprātīgo darba koordinācija, volontieru meklēšana. Sistēmas pārlūkā ir arī informācija par darbības lauku tiem, kuri vēlas strādāt sabiedrības labā. Un tā sabiedriskā organizācija attīstības aģentūra WE&U, kura darbojas Daugavpils universitātē, caur sistēmu meklē brīvprātīgos, kuri palīdzētu organizēt dažādus pasākumus Daugavpils reģionā. Iesniegt pieteikumu nepieciešams līdz 16. februārim, ienākot mājas lapā Brīvprātīgie LV. Šeit sola, ka šis darbs būs apmācības dažādu projektu rakstīšanā. Brīvprātīgais darbs tieši saistīts ar projektu rakstīšanu. Tie jaunieši, kuriem jau ir 18+, tie var piedalīties šajā, tas ir jaunāki par 18 nevarēs piedalīties, jo ir nosacījumi, ka tas ir cilvēks, kurš vai nu prot rakstīt projektus vai vēlas iemācīties, jo to visu laika gaitā var iemācīties. Tātad projekts notilps īstenībā šī gada laikā un nākošā gada laikā, un lai sāktu to darīt, rakstīt projektus, lai dabūtu finansējumu, piemēram, šobrīd ir tā kā simtgade, arī dažādi kultūras pasākumi, jauniešu izglītības, ir nepieciešami rakstītāju un realizētāju. Atzīmēsim, ka mājas lapā pastāvīgi parādās jaunas brīvprātīgo darba vakances. Daugavpilī šo darbību koordinē domes jaunatnes nodaļa, kura arī ir galvenais volontieru darba devējs pilsētas teritorijā. Pasākumos, kurus organizē nodaļa, vienmēr ir vajadzīgi brīvprātīgie. Ir jauni piedāvājumi, arī kad būs uz artišoku jau tūlīt pieteikšanās un uz aktīvu atpūtu, kur ir nepieciešams brīvprātīgais darbs. Tas ir dažādi scenāriju rakstīšana, arī projektu rakstīšana, ideju iesniegšana, finansējuma skaitīšana, viss, ko jūs varat iedomāties, to var izdarīt, vai no jūs protat, vai jūs iemācīs. Darboties sabiedrības labā, lūk jauniešu motivācija, kuri ziedo savu brīvo laiku brīvprātīgo darbam. Turklāt jaunatnei tā ir laba iespēja krāt pieredzi dažādās jomās, iemaņas pasākumu organizēšanā un arī izvēlēties savu profesiju. Un vēl viens svarīgs moments. Mūsdienīgs darba devējs ņem vērā sabiedriskās darbības pieredzi, tāpēc neaizmirstiet to fiksēt savā CV.